šodien Ventspilī, Ventspils Purzemes reģionālo slimnīcu, pareizais nosaukums, bet pareizā būtu teikt ne tikai slimnīcu, bet braucienā, lai izprastu medicīnisko pakalpojumu pieejamību Ventspilī, Ventspils novadā un arī Talsos un Ziemeļu Kurzemē ierodas darbvizīte veselības ministrs Biļeviča kungs. Mūsu slimnīcas filiālē papriekš viņš apmeklē tad Talsos, jaunā slimnīca, kas nodota pavisam nesen un iekārtota pirms mēneša sākusi darbu. Un tad viņš apmeklē polikliniku, tā dienas kārtība laikam vismaz vietējiem žurnalistiem laikam ir, ja? Un arī mūsu galveno slimnīcu. Un bet mēs esam arī iezīmējuši, un ministrs ir iezīmējis tēmas, kuras mēs pārunāsim un diskutēsim. Un tas ir pirmkārt neatliekamā medicīniskā palīdzība, tās pieejamība, operativitāte. Galvenais, kas mūs uztrauc, ka pirms tika izveidot centralizētais neatliekamais medicīniskās palīdzības dienas, jeb ātrā palīdzība, man liekas tā īsāk un saprotamāk, tad ātrā medicīniskā palīdzība uz izsaukumu Ventspils pilsētā 15 minūšu laikā ieradās 99% gadījumu. Pēc centralizētā dienesta izveidošanas ierodas 90% gadījumu tikai 15 minūšu laikā. Tātad šī te ātrums ir samazinājies un neatliekamība samazinājusies ārkārtīgi būtiski. Ārkārtīgi būtiski. Citiem vārdiem, kā no 10 gadījumiem vienā, faktiski neatlieka medicisko palīdzību pacients nesaņem tai minimāli, tai noteiktajā maksimālajā laikā, kāds vispār būtu pieļaujams. Ventspils pašvaldība un arī mūsu partija bija pret centralizētā neatliekā medicinās palīdzības dienesta izveidošanas, jo mēs uzskatījām, ka ātrai palīdzībai jābūt pie reģionālām slimnīcām, kā tas bija arī kādreiz, un reģionālās slimnīcas sniedz savus pakalpojumus konkrētā reģionā, apkalpes zonā. Mūsu gadījumā tad tas būtu Ventspils pilsētā galvenā bāze, kā reģionālā slimnīcas centrs, kas var sniegt, protams, daudz plašākas palīdzību, bet arī atbalsta brigādes Kuldīgā un Talsos. Nu, un tur ir ļoti daudz priekšrocību, tad dispičeri ļoti labi zina šo teritoriju, dispičeri ļoti labi zina arī klientus, ja, jo daudz klients jau pēc balss pazīst, ja, kuri zvana regulāri atkārtoti un arī nepamatoti, ja, arī to viņi zina. Viņi šoferi strādā konkrētā teritorijā, viņi ļoti labi pārzina savu teritoriju, kur iebraukt, kā iebraukt, pa kuru ceļu, kad ja sniegs ir bijis pa to, ja nav sniegs bijis pa to, un tā tālāk. Kontakts ar ceļu, tātad tur kopšanas dienestu arī ir vietējais, ja, kur attiecīgi palīdzība sniegt, ja tāda ir vajadzība. Un ja veidojas pārrāvums, kad, pieņemsim, visas ātrās palīdzības mašīnas ir aizņemts, tad reģionālais slimnīcai ir vēl citas mašīnas, ar kurām var sniegt šo palīdzību, ja? Lai nebūtu šis te pārrāvums. Kāpēc tika izveidota Latvijā centralizēt šī te medicīnas palīdzības dienas? Izveidots tika koruptīvu interšu dēļ. Kādu? Pirmkārt. Lai būtu vajadzība būvēt ēks, ka rezultātā ir pasūtījums, ir interese. Nākošais. Lai varētu realizēt šo te ārpakalpojumu, centralizētās ātrās medicīnas palīdzības pakalpojumu sniegšanai, līdz ar to tur liels iepirkums, nu un atkal liela interese par iepirkumu.
Ja ir decentralizēta, protams, Rīgas kungi pie šiem jautājumiem vienkārši nu, viņi netiek klāt, ja, un, un tas viss ir sadalīts. Un, un arī nu, teiksim, tur daudz ko sabūvēt, tas nav vajadzīgs neatliekamai palīdzībai. Nu, bet tas tika izdarīts, un, un mēs pretojāmies, Jūrmala pretojās ļoti, un arī, arī Liepāja bija, bija pret pāriet, tur tā diezgan viegli piekrita. Bet mēs, mēs pretojāmies ne tāpēc, ka tur kāds 10% nopelna, nē, mums nav žēl. Vienkārši šī te kvalitāte, neatliekamās palīdzības sniegšanas kvalitāte, tas ir pirmkārt tas ātrums, ja viņi būtiski samazinājās, līdz ar to, arī mirstība pieauga šī pakalpojuma nesniegšanas dēļ. Ventspilī tādi piemēri vai novadā ir un presē vietējā vismaz to labi zin. Tas, tas ir viena tēma. Tā kā mēs uzrunāsim, uzrunāsim ministru, vai nevajag atgriezties pie, pie, pie decentralizācijas. Tad mēs runāsim par slimnīcu restruktūrizāciju izgaitu Latvijā atbilstoši tam masterplānam, kas nav realizēts. Kas nav reāli, tikai divi piemēri ir. Viens no tiem ir Ventspils, kur tausu slimnīca pie, pienāca klāt pie mūsu slimnīcas, nu, veidojot vienu slimnīcu. Un vēl viens piemērs ir uz Latgales un, nu, laikam tā Vidzeme tomēr ir robežas. Ja. Tad, tad mēs runāsim par Eiropas struktūru fondu izmantošanas iespējām šajā plānošanas periodā līdz 20. Gadam. Medicīnas nozarē, ne tikai specializētajiem centriem, kas ir Rīga, un laikam viens ir ārpus Rīgas, bet arī reģionālām slimnīcām, jo arī reģionālām slimnīcām ir sava specializācija. Nu, mums par šo tēmu bija diezgan tāda asa diskusija ar Circenes kundzi, mums izdevās vienoties, ka tas tā varētu būt, un Ventspils slimnīca ir sagatavojusi savu redzējumu, šī jautājuma risinās un arī finansējumu. Protams, tie cipari ir lieli un, un, un tā nauda, kas ir paredzēta veselības aizsardzības nozarei no Eiropas struktūra fondiem līdz 20. Gadiem, tā ir ļoti neliela, nezinu kāpēc, nezinu. Jāsaka, ka bija tāds 13. Gada decembrī bija tāda liela vadības grupa fondu, vadības grupa valdības, kur bija pārstāvēts ministrijas, tur nevalstiskais sektors un tā tālāk, tur kādi 100 cilvēki bija. Un bija arī Eiropas komisijas pārstāve. Un tad Eiropas komisijas pārstāve pozīcija bija tāda, ka nekāda vispār nauda reģionālās slimnīcām nav vajadzīga līdz 20. Gadam, jo līdz 20. Gadam slimnīcas, pēc 20. Gada slimnīcas, reģionālās slimnīcas nebūs vajadzīgas, jo nebūs iedzīvotāji. Tāda bija viņas pozīcija. Nu, diemžēl man neiznāca toreiz ar viņu tā, tā diskutēt, jo man vajadzēja iet prom, jo, jo viņi tur ieglikās tas pasākums. Bet nu, tā viņi toreiz paziņoja. Kāds viņai Latvijā to bija iestāstījis, ne jau viņa tur būdama ungāriete par Latviju kaut ko zināja. Ja tad mēs runāsim par cilvēku resursu jautājumiem, tas ir ārsti medmāsas, kas ir ārkārtīgi smaga problēma un ar katru dienu tā, tā situācija pasliktinās Latvijā kopumā, protams, arī mūsu reģionā. Tad primārās aprūpes, veselības aprūpes darbība Ventspilī, par to mēs runāsim, tas pēc ministra lūguma, ārstu speciālistu ambulatārā pieejamība Ventspilī, tā skaitā valsts finansējums. Arī to mēs sagatavojuši, esam prezentāciju priekš ministra. Arī tas bija viņa lūgums, ka viņš ļoti par šo tēmu runāt. Nu, un vēl viena tēma, ko arī ministrs vēlējās iepazīties, kā Ventspils pašvaldība pārvalda savas kapitāla sabiedrības, jo no ministra es sapratu, ka šajā jautājumā ministrijā nav nekādas sistēmas un kārtības, un, un, un viņš jutās diezgan diskomfortabli, jo tur, jā, nu tur, nu, nu to, ko viņš stāstīja, tas tā skan neticami, bet, nu, bet nav pamata neticēt ministram.